viss viņš lūd. Nu, tad šitās papīrs, nezinu, kas tev ir. Nu, baterija. Oi! Jūlē! Vienieties, kas tas ir, kur ievēl iegriež iekšā. Jā. Pieski jūlē. Prēķi. Ah, viņi. Vaksa. Ja Šī tādas te. Normāli. Cik viņš maksā? Nav rakstīt cenu. Led. Kurš? Šitas ir 14. Oj, 8-9. Ar cik šitās maksās, pat nezinu. Nav ziņa, nav.